Re, viss ēters ir te! Gaidas par nākamajiem 4 gadiem nav īpaši augstas, jo tā komentējot jaunās valdības veidošanos un pašreizējās prognozes pagājušā nedēļā sacīja Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras prezidents Aigars Rostovskis. Vienlaikus valdības sociālajie partneri norāda, ka valdības deklarācijas sagatavošanā jūtas vairāk iesaistīt. Tiesa, daudzi no ierosinājumiem līdz deklarācijas tekstam neesot tikuši, ko rosina uzņēmēji un kā vērtē sadarbības līmeni ar politiķiem pašlaik. Aigars Rostovskis, mēs esam aicinājuši uz interviju. Labrīt. Labrīt. Partijas nevis teica apstiprināt jaunos potenciālos ministrus, mēs šorīt arī ceram uzzināt vairāk par apvienotā saraksta kandidātiem. No šī brīža zināmā sastāvs, starp citu, ja jūs tā vērtējat to plejādu, kas ir izskanējusi, kā izskatās tas personību salikums un pārliecība par tiešām konstruktīvu darbu, ko varētu arī īstenot jaunā komanda. Es domāju, ka tas ir pirmkārt jau labrīt, jā, tas ir atbilstošs, nu, politiskajai realitātei, ja, nu, sabiedrība ir šīs trīs partijas iebalsojusi, ja, un cik es saprotu, tomēr tā vienošanās ir tāda, kad ministra amatos ir tie ievēlētie cilvēki, tad mēs redzam attiecīgi katrai partijai tas rezerves soliņš ir tāds kā ir. Atbilstoši realitātei un tie ministri arī ir atbilstoši tam. Nu, tā kā, mums jau tā pieeja ir tāda, ja, ka mēs, nu, labi, nu, kas saka, šis process noslēgsies un mēs strādāsim ar tiem, kurus politiķi izvirzīs un kurus parlaments apstiprinās. Bet, nu, tā rezignēti vai jūs gaidāt vairāk, tomēr jo katru reizi gribas vairāk un labāk, vai ne? Nu, tad, nu, vai senāk tas cits jautājums. Mēs esam realisti, ja, nu, protams, kad jāsaprot, ka no kaut kāda no kosmosa mums politiķi neieradīsies un šie cilvēki izgājuši vēlēšanu procesu ievēlēt un tā, protams, ka tā ir varbūt plašāka diskusija, nu, kā vispār Latvijā iesaistīt politiskā procesā vairāk cilvēks, varbūt tie, kas šobrīd ir, nezinu, biznesā, mākslā, citās nozarēs, lai būtu tā izvēle lielāka, bet, nu, tie, kas ir startējuši, šeit viņi ir un ar tiem arī strādāsim. Un es domāju, ka, nu, tās visas iespējas. Es domāju, ka patiesībā tas lielākais jautājums ir par šo cilvēku gatavību un vēlmu sadarboties ar mums, ar sabiedrību, ar sabiedriskām organizācijām un tamlīdzīgi. Ja šie cilvēki ieklausās, tad tie rezultāti, domāju, būs labi. Kādu gatavību un vēlmi novērojāt līdz šim notikušajās sarunās, jo, nu, tēze, protams, par to, ka gaidas no nākamajiem 4 gadiem nav īpaši augstas, tur varētu būt dažādi iemesli, globālā situācija ir pašmāja tā situācija, bet, jā, kāds bija sarunas? Nu, jā, es varbūt sākumā, par cik tās gaidas tika pieteikts, arī to plašāk nokomentēšu. Nu, man tā doma ir tāda, ka faktiski iepriekšie 4 gadi mūsu vērtējumā bija stipri viduvēji, un tas arguments ir tāds, ka mēs joprojām esam vieno nabadzīgākām Eiropas valstīm un īpaši iepaliekam arī no kaimiņiem Lietuvā un Igaunijā. Un to, ko mēs redzam, kad arī šīs deklarācijas veidošanā un savā ziņā virkni tās tēzes, kas tur ir tāda, nu, mēs redzam, nolasās tāda šīs iepriekšējās politikas turpinātība. Jā, un tāpēc arī ir tas mans komentārs par tām gaidām. Ja tā turpinātība būs tāda pati, tad, nu, tās gaidas nav īpaši augsts. Tas mūsu vēstījums ir, kad jārīkojās ir daudz straujāk, daudz konkrētāk. Jā, un ka tie fokusi ir vajadzīgi citi. Jā, un tie galvenie fokusi, to, ko mēs sludinām, ir eksports, produktivitāte, investīcija piesaista un tā tālāk ir. Jāpalielina ekonomika, un ja mēs palielināsim ekonomiku, tad vairāk naudas būs medicīnai, skolotājiem, policiem, visiem pārējiem. Jā, starp citu, dažādas ziņas arī klausoties, nu, ļoti bieži izskan tas, ka mums ir zemākais procents no iekšzemes koprodukta virknē dažādu nozaru. Tāpat medicīna jūs pieminētā un citas. Un tad, kad tu dzirdi visu laiku, ka mums tur ir zemākais procents, tur, rodas jautājums, nu, kaut kur tad procentam ir jābūt augstākam. Šajās sarunās ir taps skaidrs, kur tad mums ir kaut kas augstāk? Un, vai... Jā, es tad abas lietas secībā, tā lieta, kur mums ir augstāks procents, ir viss publiskais sektors, un otrs mums ir augstāks procents arī ārējā parāda apkalpošanā. Faktiski, mēs savā ziņā, nu, šo savu līmeni dzīves daļai esam noturējuši vairāk aizņemoties. Piemēram, ar Igauniju mums ir būtiski lielāks parāds. Un līdz ar to tas parāds ir jāapkalpo, mums jāmaksā procenti. Ja? Tā ir arī viena būtiska pozīcija. Bet par sarunām. Tas, kas bija pozitīvā ziņa, un mēs pirms arī šīm sarunājām noturējām savu lieliskā piesniegu sapulci, ja? Mēs kopīgi konstatējām, ka faktiski šobrīd tā, nu, iesaiste ir labāk nekā iepriekšējos 4 gados. Tā ir viena lieta. Protams, nav tik labi, kā gribējās. Jā. Arī tās 14 virzieni, kur strādāja, tur bija tā, ka citos virzienos mums bija deklarācijas sakarā
durvis atvērtas vaļā, citur atkal tā kā mūsu īpaši negribēja redzēt. Kur jūs negribēja? Nu, piemēram, kolēģis sūdzējās pa veselības virzienu, kur negribēju. Es arī pateiktu, pa izglītības virzienu bija, kas saka, jālaužās gan caur logu, gan caur skursteni iekšā, kamēr tikts pie galda. Tad ir sūdzības arī pa enerģētiku, kur īpaši mūsu tēmas nav ietvērts. Bet mēs vakar to pārnājām arī sarunā pie premjera. Un no premjera bija ļoti konkrēti apsolījumi. Pirmais, mēs prasījām, ka faktiski šī deklarācijas noslēguma posmā, nu tad mums pie galda vajadzētu sēdēt. Otrs, mēs prasījām, kad ir būtiski vēl viena lieta rīcības plāns, jo rīcības plānā būs konkrētība, kad nu, bija apsolījums, ka tad mūs tur, kas saka, iesaistīs pilnā mērā. Protams, gala lēmums arī politiķiem, bet sēžot pie galda, tomēr tās idejas tad ir jau tādas nu, plašākas, ja, kur mēs varam varbūt arī ietekmēt vairāk. Un visbūtiskākā lieta, premjeris apsolīja, ka šādā te formātā, respektīvi, kur ir trīs koalīcijas partijas un mēs sešas organizācijas, mēs lieliskais piecinieks, nesaukšu visi tie cilvēki pieraduši un arī pilsoniskā alianse, jā. Šādā formātā 3+6 mēs turpmāk strādāsim kopā, vismaz teiksim, reizi mēnesī un spriedīsim šos būtiskos, nu, valstiskos, sabiedriskos būtiskos jautājumus. No, sadarbību... Mēs jau vienojamies, ka nākamā reize būs janvārī un temats būs nodokļi, jā, un teiksim, īpaši darbaspēka nodokļi. O, par sadarbības moduli tad vismaz esat izrunājuši. Jā. Tās jā. Durvis varbūt nebūs jālauž vai lokas katru reizi, ka jūs jā, palaidīsiet nu tieši tā, jo mēs jau visu laiku esam uzsvēruši, ka, lai sadarbība ietu labāk, nu, pirmais moments ir iesaisti. Jā, un tad ir diskusija. Protams, ka nav jau tā, ka visas tās idejas, ko mēs atnesam, visas viņas ir vislabākās un tamlīdzīgi. Bet, kad ir tā iesaisti, tad ir jau tāda radoša diskusija un tā izvēlās labāko. Nu, pašiem jums droši vien ir doma par to, ka jūsu idejas ir labas. Varbūt iezīmējiet tas konkrētās lietas, kuras, nu, dažas pāris, kuras tad būtu kā atslēgas, lai nevis, kā jūs teicu, kusli nodrošināt turpinātību, bet radikālāk. Mēs tiešām dažas piemēras minējuši. Un tā pirmā lieta ir tas pats darbaspēka nodoklis. Jā, mums ir virkni aprēķini un pozīcijas, kad mēs redzam, ka darbaspēka nodokli mums ir viena no augstākajiem gan Baltijā, gan Eiropā. Un bija faktiski arī apsolījumi pirms vēlēšanām, kad nu, turpināk traujāk šī darbaspēka nodokļa samazināšana. To, ko mēs redzam deklarācijā un arī vakar tika pārnāca, ka tomēr tas īsti nav tā, ka nu, vajag tā kā vēl skatīties, vajag tur analizēt, un tad varbūt 24. 25. Gadā mēs virzīsimies. Nu, šī būs viena tēma, ko mēs janvāri runāsim par nodokli. Otra lieta, ko teiksim, kolēģi arī man rakstīja no dažādām tēmām, ir pieņemsim, Nu, teiksim, šīs pasti Eiropas atjaunošanas un noturības naudas resursi, nu, tā, kad viņu galvenie saņēmēji būs tikai publiskais sektors, publiskās kapitāla sabiedrības. Un tas ir uzreiz traucējums godīgai konkurencei. Tad vispār par šīs te godīgas konkurences tēmas ir uzsvars, kad atkal ir nu, teiksim, pārāk liela loma ir šīm te publiskām kapitāla sabiedrībām, publiskam sektoram. Un arī enerģētikā mēs redzam, ka tas fokus ir, ja mūsu gadījumā mēs sakam vairāk par konkurētspējīgu cenu, lai mūsu energoizmaksas ir vismaz tādas pašas vai zemākas. Nu, tad deklarācija mēs vairāk redzam tur par atjaunotni, tam līdzīgi. Tie ir citi fokus, un tas ir tās lietas, kas ir jārunā. Nu, es nosaucu tikai dažas.